skatīties, ja nevēlas, kā tas viss notiek procesā. Mēs jau tur nesaprotam, kas tur iztiek viss. Kaut ko pazīst, kaut ko ne. Tas ir bagāža, ne? Bet no numuriņa. Nedzer to stūlu savu? Nē, dzer, ja tu gribi. Čau, šef. Čau. Labrīt. Tu varētu mani izņemt? Nevar laikam, kur man meitenes ir. Man ir konflikts aizmugurē, nepareizā vietā jau. Un tagad referīts. Nē, un referīts jau. Paņem mani varbūt ar tiem bērniem. Can I take a photo with you? Ko? Tevi? Šitie vienīgā 5 jumta pagoda. Karaliskais laukums, jā. Nu jā. Vienīgā 5 jumta pagoda. Tā tā lielākā. Nu, varētu būt viņa lielākā arī. Nu, dzilonīs man. Bet šitās ar citu? Jā, stukārt. Yeah.
Thank you.